Re, viss ēters ir te! Bet kaut kas līdzīgs loterijai šodien norisinājās Saeimas namā. Tur izlozēja noskaidroja, kādu kārtas numuru vēlētājiem izsniedzamajos biļetenos iegūs partiju saraksti. Par to Madara Līcīte. Uz politisko izlozi Saeimas namā pulcējās vēlēšanām pieteikto partiju pārstāvju. Numuri tika vilkti sarakstu iesniegšanas secībā. Kārotākais cipars ar vienu ir 21, jo vēlētāju rokās nonāks biļetenu kaudzītes augšgalā. Un pie pirmā numura tika jaunā vienotība. Protams, ir patīkami būt pirmajiem, bet tas neko īsti nemaina. Otrais Latvijas Krīvas savienībai, trešais Zaļo un Zemnieku savienībai, ceturtais partijai Tautas kalpi Latvijai, piektais partijai Suverēnā vara. 5, nu kas tas ir? Vienkārši cipars, bet īstenībā mūsu apziņā, mūsu sapratnē, 5 tas ir teicami. Sestais numurs Kristīgi progresīvajai savienībai, 7. Saskaņai, 8. Politiskajai partijai Stabilitāte, 9. Partijai Tautas varas spēks, 10. Partijai Vienoti Latvijai. Pie 11. Numura tika Nacionālā apvienība, 12. Partijai Latvija pirmajā vietā, bet ar 13. Numura vēlēšanās kandidēs konservatīvie. Vienkārši lieliski, tas ir pats spilgtākais skaitlis, kurš simbolizē jaunu sākumu, jaunradi. 14. Numurs partijai, katram un katrai, 15. Numurs progresīvajiem. Vēlamies, lai nākamajā Saeimā būtu vismaz 15 progresīvi deputāti. 16. Numurs partijai attīstībai par. Trīsreiz jau minēt, kas tas ir. Tas ir lielisks skaitlis, jo ne jau skaitlis, ne jau kāds numurs nosaka beigas. 17. Numurs apvienībai Latvija, 18. apvienotajam sarakstam, bet pēdējais 19. Numurs tika partijai Republika. Formula ir pavisam vienkārša. Cilvēki, paņemot visu čupiņu, skatās pirmo un pēdējo. Bet tie, kam zīmīgi kārtas numuri nav patrāpījušies, atliek cerēt uz citu apstākļu labvēlību. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.